Pagaidām uzziedējuši vien daži koki, bet jau ap tiem spieto cilvēki un tver ziedoni ar telefona kamerām. Daži šurp dodas katru pavasari, bet Birutai gan šī ir pirmā reize. Un pārsteigums, ka ziedi tik lieli. Domāju, ka tie tā kā ķirši mūsu apmēram, ja? Tā ka izskatās, ka kaut kur redz pa gabalu. Bet šeit jau ir tādi lieli tie ziedi, tā kā puķis pilnīgi viņi. Mēs tā kā būtu sarunājuši. Bet Kristīne Ozoliņa strādā. Viņa ir profesionāla fotogrāfe. Sakuru ziedēšana gan nav karstākais darba laiks, bet viens no skaistākajiem gan. Meitenes palūdzīja, lai es viņus nobildēju. Kā jums pašai, kad, nu, kad ziedi sakurs? Man vienmēr gribas smaidīt. Man arī. Mēs tagad gaidām, kad vēl sāk ziedēt ābeles Siguldā. Tas arī ļoti skaists brīdis. Katru gadu liekat sakuras? Nē. Tā ir pirma gada. Bet Viktorijai lielākā puķa ir viņas mazā Agate. Viņa gan saldi noguļ visu māmiņu satikšanos un neredz arī sakuras. Ļoti forši pavasarīgi. Tiešām mēs arī katru gadu ar vīru nākam skatīties un nu, šogad tādā kuplākā kompānijā. Visas draudzenes, māmiņas? Jā, mums visiem novembrēni ir viena vecuma bērniņa. Mēs speciāli nākam darba dienās, jo mums ļoti patīk vispār jaunajām māmiņām pastaigāties bariģā, mazāk cilvēku, foršāk, un bērniņiem parādīt, kā viss plaukst. Viņas tik skaists. Tas ir tas, kas ļoti pietrūka visu ziemu. Un redzēt, tur pāri jau panorāmas rats top. Tikko runājām, ka nākamais iesim ratā, nākamais tusiņš uz mūsu bērnu tusiņš, tad, kad būs rats gatavs. Tikai bez panikas ziedēšanas trakums vēl priekšā. Savukārt darba dienu lielākais plus ir tas, ka nav jāizņem kārtas numuriņi, lai tiktu bildēties. Sakuras pietiek visiem. Aija Kīncivans, Milovs, Latvijas televīzija.